Zinām, ka ļoti liela atsaucība guva arī iedzīvotāja iniciatīva portālā Ziedot.lv vākt ziedojumus pieminekļa demontāžas darbiem un konkrēti zināms, ka būvgrūžu pēc tam izvešanai un Ziedot.lv vadītāja Rūta Dimanta mums šobrīd arī ir pievienojusies. Sveicināta Rūta, no ar kādām nu, acīm sajūtām noskaņojumu jūs lūkojaties uz šo notikumu, kuru mēs gaidām, kuru katru brīdi notiekam Pārdaugavā. Jā, labdien visiem. Es domāju, tā ir ļoti zīmīga diena tādai pilsoniskai sabiedrībai, jo skaidrs, ka šis nav tikai valdības vai Saeimas lēmums vai Rīgas domas, bet šis ir tāds atbalsts no sabiedrības. Es pat teiktu vairākumu, jo pirmām kārtām mēs gan vācām ziedojumus, tātad cilvēks ziedoja savu personisko naudu, gan arī gājienā, un mēs redzam, ka tās sabiedrības daļa, kur atbalstīja gan ar ziedojumiem, gan ar gājienu, ir ievērojami lielāka nekā tā, kurā nu, protestē pret šī te pieminekļa nojaukšana. Un es teiktu tā, nu, ka šis piemineklis būtībā ir slavinājums kara noziegumiem, kara noziegumam pret Latvijas tautu, neatkarību pret mūsu nāciju, un nu, simboliem ir liela nozīme, tāpēc ļoti svarīgi, ka šajā te simboliskajā lietā piedalījās arī sabiedrība. Nu, es esmu tiešām gandarītums, ko vārds izdodas. Protams, daudz publiskajā vidē šajā laikā ir runāts par šo darbu iespējamām izmaksām, šie 2 miljoni, kas ir pieminēti būvnieks. Likumsakarība droši vien loģiski drošības apsvērumu dēļ līdz šim arī nav ticis atklāts. Cik jūs no fonda puses, nu tā teikt, rūpīgi sakojat līdzi visu šo darbu organizēšanai un arī sakosiet līdz pēc tam, kā tiks izmantot šo cilvēku saziedotā nauda? Jā, nu, es teiktu tā, ka mums ir nu, nopietnas sarunas ar Rīgas domu. Es varu teikt, ka Rīgas domē šī jautājumā tiešām pieeja ļoti atbildīgi un nopietni. Esam jau sagatavojuši līgumu, kā sabiedrība 268 tūkstoši tiks nodota šim te demontāžiem, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka tieši no domas nāca ierosinājums, ka sabiedrības ziedotā nauda varētu izlietot, lai demontētu un aizvāktu tātad gan šīs figūras, kas jau ir demontētas, karavīri un sievieti, un arī tieši pašas strēles un pamatnes demontāžu. Tā kā tanī brīdī, kad darba tiks pabeigta arī Ziedot.lv mājaslapā, mēs publicēsim gan tāmi, gan atskaiti par to, kā ziedojumi izlietojumi, jo skaidrs, ka gan nodokļu maksātāja nauda ir sabiedrības nauda, gan ziedojumi nauda ir sabiedrības nauda, un mums tā ir nu, jāparāda līdz pēdējiem centam, kā tās tiks izlietojumi. Bet tas drošības apsvērumu dēļ tiešām pēc nojaukšanas, un kā jau arī Staķa kungs teica, viņš arī mums ir apliecinājis, ka tiešām ir izvēlētas lētākais, labākais piedāvājums. Rūti, jūs jau pieminējāt šo simbolismu, šie pieminekļu demontāžu darbi notiek ļoti zīmīgā un simboliskā nedēļā, atminamies 23. augusts, vakar bija Ukrainas neatkarības diena un tieši tā arī sakrits, ka tieši pusgads kopš Krievijas šī iebrukuma Ukrainā un pēc tam sekojošajām zvērībām un agresijas. Redzot Latvijas cilvēku atsaucību līdz šim šo 6 mēnešu laikā gan ziedojot un palīdzot Ukrainai, gan arī iestājoties par šo lēmumu nojaukt pieminekli. Kā jūs iezīmējat, vai kaut kas tiešām ir mainījies tā sabiedrībā, kā viņi skatās uz notiekošo un tostarp arī uz šiem simboliem, kas pie mums ir vēl saglabājušies no padomu laika? Es teiktu, jā, mēs esam sapratuši vairāk savu atbildību, jā, jo es teiktu tā, ka pēcpadomu laikā tomēr Austrum Eiropas valsts un īpaši PSRS okupētās valsts varbūt bija mazākumā, un mums no rietumiem bieži vien mēs tikām kušināti, lai nu, par rusofobiju un tā tālāk, tagad pasaule redz to, ka tie, kas bija 50 gadu, ko pārdzīvoja mūsu un arī citas Baltijas tautas un arī padomju bloka valstis, ka tā ir arī šodienas realitāte, un tomēr cilvēki saprota, nu, tā jaunā paudze, kas varbūt to nav piedzīvojusi, tāda, ka nu, es esmu piedzīvojusi padomu laiks, bet, teiksim, mani bērni, labāk izprot to vēsturi un saprot, ka, ja mēs paši nepiedalīsimies savas valsts aizstāvēšanā, attīstībā, lološanā, tad nekas nesanāks. Nu, Ukraiņšanī ziņā mums ir ļoti labs piemērs, ļoti traģisks piemērs, un tas, ka Latvijas sabiedrība ir ziedojis jau vairāk kā 13 miljonus savu līdzekļu, atbalstam Ukrainām, tas arī es teiktu, liecina, ka mēs saprotam brīvības cenu. Un tā jau ir, ka tādos nu, miera laikos katrs ir pats par sevi, jo visiem ir labi, bet tādos izšķirīgos brīžos, tomēr tauta parāda
savas vērtības un savu nostāju. Un es teiktu, jā, ka mēs varam lepoties, un es varu teikt, ka Latvijā ir nākotne, ja mums ir gan tik daudz zemes sardzē liels pieplūmums, gan tik liels atbalsts sabiedriskas dažādas iniciatīvas Ukrainas atbalstam. Mēs esam tā kā tāda frontes aizmugura. Jā, man ir laba sajūta par šī brīža tā kā tautas attieksmi gan pret valsti, gan pret saviem kaimiņiem. Lai šī labā sajūta saglabātos, es iespējams lūkšu jūs ļoti nedaudz pasapņot vai kā citādi, bet ko jūs labprāt redzētu Pārdaugavā šajā vietā, kas tagad tapis brīva? Es šajā vietā gribētu redzēt kaut ko, kas ir saistīts gan ar nākotni, gan pagātni. Mēs atceramies, ka tas tomēr ir kaut kā uzvaras parks tika veidots, viņam ir vēsturiskā sava tā tā misija, kas bija domāta un padomu laiks tam pārvarēja, pārvilka pāri strīpu. Es teiktu, ka tam nevajadzētu būt vienkārši parkam, tam vajadzētu būt ar kādu saturu vai kultūras saturu, kur mēs varam attīstīt un baudīt savu kultūru, jo skatrs, ka tāda ir mūsu tā identitāte kultūras, mūsu latvietība nosaka, vai tas varētu būt kaut kas ar bērniem un jaunatni saistīts, bet katrā ziņā, lai tā nebūtu tukša vieta, bet aktīva.